Un tad bija brauciens ar motociklu. Nenokārtoju motociklistu tiesības Liepājā. Ne pirmo reizi, ne otro reizi, ne trešo reizi. Dinamo stadionā vecajā Liepājā. Bet Java bija nopirkta un braucu uz studijām Rīgas politiskajā izstudē Ķīpselā. Pa vidu bija saldus. Nebija apvedceļa, pa vidu bija jābrauc. Un bulkas, mammas iedotās, ēdām stāvlaukumā, kurš šobrīd ir nu, tā kā lielais saldus stāvlaukums pie zīmes. Pilskalns viņš saucās, nu, varētu kā tā. Nu jā, kaut kā tā. Saldus ir precīzi pusceļš starp Liepāju un Rīgu. Tā ir A9 šoseja. Tās ir ostas abos galos. Tas ir dzelzceļš, un tāpēc tas ir geogrāfiski radīts objekts, kurā, teiksim, saldiniekiem vai investoriem ir iespējams attīstīt savas idejas, domas, biznesu un pārējo. Tas, kas šobrīd ir ļoti pievilcīgs un kāpēc man ļoti patīk saldu, ko es vēlreiz saku, ka šeit ir pietiekami klusi, šeit nav berzēšanās. Es esmu izberzējies sestdienās balītēs gar ļaudīm, man vajag mieru. Un saldus ir tā vieta, kur ir forši, klusi, mierīgi, jaunieši, teiksim, citu paaudzi tā jau ir, jaunieši patusē. Viņiem vajag patusēt, viņi netraucē mani, es netraucēju viņus. Es varu mierīgi un klusi izvest suni pastaigāt. Kaut kādu troksni saldu ievilkt, manuprāt, ar varu nevarēs. Nu, saldus jau arī nav nekāda milzīga pilsēta. Vasarā ir skaisti. Jā. Vasarā mēs redzam Kalnsāts parku, vasarā mēs redzam strūklakas, vasarā mēs redzam to un to. Un vasarā mēs redzam saldu sauli, kuram tur visu pietīt klāt. Un jo tur būs vasarā vairāk pasākumu nedēļas nogalēs, jo labāk. Saldus uzņēmējiem labāk, ēdinātājiem labāk, guldinātājiem labāk, organizētājiem labāk. Bet ziemā pagaidām saldu ir nedaudz par maz, un tā ir teiksim, niša, kur mēģināt domāt, attīstīties, piesaistīt idejas, naudu, ko darīt saldu ziemā. Nu, tā ir tāda mana doma. Saldinieks īstenais varētu lepoties ar saldus vēsturi, ar Jani Rozentālu, ar šī brīža Pilskalnu, ko es domāju, ka tur varētu būt arī vēsturisks stāsts. Runājam par vēsturi, tas ir Kurzemes katls. Tie ir saldus pilsētas iedzīvotāji, ne tikai pilsētas, arī novada iedzīvotāji, kuri šobrīd dara labu ne tikai sev, ne tikai saviem pagastu iedzīvotājiem, bet arī visiem novada iedzīvotājiem. Viņi kop Latvijas zemi, kas ir nemaz svarīgi. Saldinieki ir, manuprāt, ka viena no tiem, kur ir ļoti maz teritorijas atdevuši, man ir grūti šobrīd uzskaitīt, nezinu, kas ir Latvijā, dāņi, vācieši, da vēl kaut kas, ja, ka saldus novada teritorijas vēl relatīvi ir pietiekami maz. Citzemiešiem ir pietiekami daudz pašiem, un viņi cenšās, teiksim, to visu apsaimniekot pēc labākās sirdsapziņas. Un tas ir baigi forši. Jā, es esmu gandarīts par to, kas ir paveikts kopš 2009. Gada, kad man bija lemts sākt strādāt šinītē ēkā, kas saucās Saldus medicīnas centrs, par paveikto darbu, jo principā 2009. Gadā šeit nebija nekā. Piecos stāvos bija aizņemts viens stāvs. Šobrīd ir apdzīvot visi pieci, un manuprāt, ka tā filozofija, kuru esmu mēģinājis 7 gadu laikā šeit vilkt iekšā, ir tā, ka saldiniekam nav jābrauc pēc pakalpojuma kaut kur. Saldiniekam pakalpojums ir jāmēģina saņemt iespējumu šeit uz vietas. Protams, ka
mēs nevaram nodrošināt šeit augstas kvalifikācijas dakterus, tur neiroķirurgus un vēl kaut ko, bet tas pamatpakalpojums, kurš latviski runājot, ausu ārsts, nervu ārsts, kā kadreiz teica, vai vienkārši runājot poliklīnika, ir jābūt pēc iespējas maksimāli pieejamai, un manuprāt, ka šo gadu laikā mums ir izdevies šo te iestādi pārveidot tā, ka pamatpakalpojums saldiniekam ir pieejams uz vietas. Par cilvēkiem, par kadriem, par dakteriem, kuri ir veltījuši vai ieguldījuši savu darbu, teiksim, Saldus medicīnas centrā, es ļoti gribētu minēt konkrēti divus. Aiz pieklājības minēsim viņus vecuma secībā. Pirmais ir dakteris Ūds Briedis. Dakteris Ūds Briedis dažus mēnešus atpakaļ aizgāja pelnītā pensijā. Cik viņš varēja, tik viņš darīja, paldies dakterim Briedim. Un viņš bija viens no tiem, kad man bija tas gods sākt strādāt Saules medicīnas centrā, viņš bija tas pie visām pārmaiņām, kurš teica, klau, man kadreiz pacienti teica tā, dakteris Briedis ir ķirurgs, kurš kadreiz arī operēja, kad šeit bija pilna status slimnīca vēl, viņš teica tā, man pacienti ir teikuši labāk, lai mani operē piedzēries ķirurgs nekā terapeits skaidrā. Nu, tā ir tā ģeniāla frāze vai leģendāra frāze, kur ir aizgājusi Latvijas tautā, jo dakteris Briedis tiešām, viņš ir visu dzīvi arī šeit Saldupu, viņš ir bijis šīs te ēkas saimnieks, viņš ir bijis galvenais ārsts, un viņš beidza, ka labs ķirurgs, viņš strādāja pirmdienās, visi tie, kuriem traumas gadījās sestdienās, svētdienās, gaidīja pirmdienu, lai varētu trāpīt pie dakteri Brieža lejā poliklinikā. Otrais cilvēks, par ko es vēlos pateikt, ir dakteris Kaspars Ūdris, kas ir traumatologs ortopēds, kurš ir Indijā piedalījies brīvprātīgā akcijā. Viņš ir aicināts. Viņi ir izmeklējuši tūl pie 700 indiešu pacientiem kaut kur kalnos. Viņš ir aicināts traumatologs gan Francijā, Itālijā, visā Eiropā. Viena no vietām, kur viņš praktizē, ir Saldus medicīnas centrs. Šī gada martā bija dakteri Ūdra akcija, kurā palīdz tiem cilvēkiem, kuriem pašiem nav līdzekļu. Tie ir invalīdi, tie ir pensionāri, tie ir, un nevis, es gribētu uzsvērt, nevis maznodrošinātie, jo Latvijas valsts maznodrošināto statusu, diemžēl, nodrošina arī cilvēkiem, kuri negrib strādāt, nevis nevar strādāt. Un tāpēc tur nav maznodrošināti, bet ir pensionāri, tātad invalīdi. Un dakteris Kaspars Ūdris ir viens no tiem retajiem jaunajiem dakteriem, kurš tiešām ne tikai pats strādā, bet arī mēģina dot nesautīgu labumu cilvēkiem, kuriem nav iespēju samaksāt par ceļu un plecu operācijām. Ir lietas, par kurām, protams, kuras mēs varam vizualizēt. Kuras mēs redzam, ja šobrīd, teiksim, man ļauts runāt no viedokļa, kas skar tīri Saules medicīnas centru, tad, ja ir doma par tautā runājot slimnīcas sesto stāvu. Latviešu tautai skarbi ir kas? Latviešu tautai skarbi ir tas, ka viņiem ir maz saules, viņiem ir maz optimisma, viņiem ir depresija, tāpēc, ka mēs griežam laiku, sniega nav, ir tikai dubļi, mums ir nepārtrauktā depresija. Depresiju Ziemeļa Eiropā ārstē ar mākslīgo sauli, mākslīgo ūdeni, mākslīgo kaiju un tā visu pārējo mākslīgo. Nu, lūk, un tad tā vizualizācija ir tāda, ja, protams, ja valsts politika to ļaus, ja līdzekļi, kurus Saldus medicīnas centrs var atlicināt, teiksim, kaut kādiem blakus pakalpojumiem, tad mēs esam šobrīd jau veikuši visas ēkas novērtēšanu tādā ziņā, vai
vai mēs varam būvēt sesto stāvu? Jā, mēs varam. Konstrukcijas ļauj. Es gribu sestajā stāvā tad kafejnīcu ar stikla grīdu, mākslīgās kaijas, palmas, smiltis, sauli, lai čivina putni, lai saldinieki varētu šeit nākt un vasaru paturpināt vēl vismaz mēnešus četrus, kas ir nemaz svarīgi viņu fizioloģiskajam stāvoklim. Saldiniekiem, saldus novada iedzīvotājiem, teikšu arī Brocēnu novada iedzīvotājiem un vispār visiem. Es Latvijas simtgadē vēlu 6. oktobrī ievēlētu sakarīgu jauno valdību. Lai viņa spētu pieņemt adekvātus lēmumus, pareizus lēmumus tālākai Latvijas valsts izaugsmei.